Čivriju 72. Un šodien es tev parādīšu ļoti interesantu automobīli. Ar ko tad viņš īsti ir interesants? Nu, ar to, ka šis automobīls līdz šeienē, nu tā teikt, 70% no šī automobīļa ir no alumīnija. Priekšu viss ir no alumīnija. Skaties šeit. Redzi? Pasties praktiski. Nevienas rūsiņas. Neviena. Nē, nu ir kaut kādi bišķi tur apsūbējumi. Te arī ir kur kā patīrīts jau bišķi tas apsūbējums. Tur ir stūrītī, nu nedaudz ir apsūbējis. Nu, praktiski, teiksim tā, mazbūtiski apsūbējis. Bet šeit, ja tu pasties, teiksim, sliekšņi galus. Viss šeit. Perfekti. Pasties grīdiņu. Šeit. Nu, romantiski, ja? Redzi, pa pirmo zortu ir šādi skatās. Ideāli, vai ne? Seksīgi. Kādas vārdas, lai vēl lietojas, bet nevar iedomāties, bet izstās ļoti labi. Savukārt, ja mēs aizejam šeit aizmuguras sadaļu paskatīties, tad, nu, jāsaka godīgi, nu, izstās viss te sarūsējis pavisam jau. Varbūt gluži nav jāmetina, bet norūsējis ir pamatīgi. Šeit jau redz, var redzēt, ir notīrīts. Pafilmēšu tā no apakšas. Klasiskajā ērtajā pozīcijā, neskatoties uz to, ka tur ir bijis uzpūsts, šeit visur ir bijis uzpūsts, nu droši vien viss riņķī ir bijis uzpūsts, bet šī ir vienīgā vieta, kur palicis kaut kas bišķīt redzams, ir uzpūsts, nu, pretrūsas līdzeklis, populārais, un, nu kā redz, šis te līdzeklis šeit nav devis vispār, nu, pilnībā neko, viņš ir norūsējis. Vispār godīgi sakot, pat šeit izskatās vairāk norūsējis, kur tas pretrūsas līdzeklis ir bijis, nekā šeit, kur viņš jau ir noskalojies. Nu, šeit var redzēt arī, redzi, nu, tas ir tāda eļļiņa. Eļļiņa uzpūsta bijusi. Nezinu, cik sen atpakaļ tā eļļiņa ir bijusi uzpūsta. Kāpēc šeit nav sarūsējis? Tāpēc, ka tas ir alumīnijs. Skaties, šīta sadaļa. Tā ir dzelzis, ja? Dzelzis. Bet šī te daļa, šis te ir lumīnijs, šis te viss, kas tad tas tāds mums ir? Te pat grūti saprast, jo, teiksim, reku iekšā te var redzēt, kā tas alumīnijs, viņi jau pie dzelža nepiemetinās. Viņš ir piekniedēts, redzi ar kniedēm tur augstāk bišķīt. Viss ir piekniedēts, bet ārka sākus jau ir rūsēt, reku no iekšpuses. Tas skaits, ka tas ir dzelzi, nu, metāls. Metāls, tā rauda automobilis 01. Nu, te jau ir notīrīts, šeit bija pamatīgi norūsējis. Pirmo reizi notīrīts, šeit pūtīsim virsū brūnoks, pēc tam tīrīsim vēl vienreiz. Redz, te teiksim, jau dziļas poras ir izveidojušās. Metālā dziļas poras. Nu, tā lūk, bet jā, nu, vai šī pretrūsas apstrāde ir, tā teikt, bijusi labs risinājums? Ir līdzējis šī eļļiņa? Neko nav devus vispārībā. Viss ir norūsējis tāpat. Nu, redz, vat šeit var redzēt. Nu, tīri tā dēļa, re? Vai nu tā ir atrabotka, vai kaut kāds merkasols, vai vēl kaut kāds nosaukums, es nezinu. Tagad jau daudz reklamējās, ka viņi tev apstādinās rūsēšanu ar šo eļļas uzpūšanu, visādos dobumos sapūšanu visur. Nu, re, ka viņi ir sapūst. Apstādinājies nekas nav. Bet priekšpusē... Tur, kur ir lumīnijs, redz visus kniedēm, auto uz kniedēm un uz līmes. Tad viņiem šie te paneļi ir būtībā salīmēti kopā un sakniedēti. Un pa pirmo zortu tāds automobils, jā. Audi modelis TT, nevis tas visvecākais modelis, bet šis jau bija šī modernāks, jo tas pirmais iznāca tā kā pēc sieviešu mašīnas izskatījās, nebija dinamisks skats viņam, bet šis ir labs vai ne, Ralf, ko teiksi, šis izskatās moderni, kā domā. Otrās paudzes ir daudz labāks. Tu gribētu sev šitādu? Nē, viņš nav praktisks. Nav praktisks. Dīvāni nevar ielikt. Nu jā, un kartu, kā tā nevar, tiešām nevar? Dīvāni. Nē, ja atveri bagažnieku lāk, tad ir ļoti daudz. Nu re, tā kā nav nemaz tik peļam, kā tu izsakies. Tā kā, nu lūk tā, jā, automobils aizmugurējā daļa norūsējusi pamatīgi. Protams, ka visu sakārtosim, sataisīsim. Es nezinu, šitie nemitinās? Paskat, cik plāns te. Nemitinās to, vai metinās ko? Skatīsies. Tika notrīcinās. Šitas izstās pa plānu vietu. Nu, gan jau, ka nē. Šitas ir biesas atkal, jā.
Te jau, ka viss apstrādās, tā jau turēsies labi. Jā, un tev uz virs būs puses arī. Nu, tā kā tāds skats, jā, tāds skats. Tur, kur ir alumīnijs faktiski, nu, tu kaut kādas apsūbējums, Rauf, redzēji, vai ne? Nu, priekšā tur skatījāties? Jā. Nu, jā. Nu, lūk, tāds automobils. Nu, ko? Hot! Orā! Davai! Pīšķi liuhu!